Labrīt, labdien, labvakar! Es sasveicinos ar katru no jums. Vienkārši sporta ziņas. Aiziet! Nu ko, sāksim mēs nedaudz ar futbolu un Latvijas kausa ieguvēja. Futbola klubs Rīga no galvenā posteņa atbrīvo Stipiču. Jau ir zināms, kas nāks viņa vietā, ja, tad notiek interesanta rotācija, tieši tāpat kā tas bijis ar to brīdi, kad pats Stipičs nāca pie FC Rīgas stūres, ja, tad no Audas pāriet viņu galvenais treneris, ja, kas ir Simo Valakarī, somu speciālists, nu un paskatīsimies, kā viņam veiksies FC Rīga galvenā trenera amatā. Ļoti interesants darījums, ļoti interesanta pārēja, tāda jau tāda Rīgas tradīcijās, ja tā var teikt, tas tāds otrs piegājiens ir, ja. Un, redzēsim, principā Stipičs ir atbrīvojies, ko teiks Latvijas futbola federācija, vai viņš ir vajadzīgs šajā postenī vai nē. Gaidam, ko atbildēs Latvijas futbola federācija, kurš tad būs Latvijas valsts vienības galvenais treneris. Es domāju, ka drīz vien mēs to uzzināsim. Nu ko vēl divos vārdos par to, kā tas sokas mūsu deguņradzim, vienradzim Porziņģim. Tā kā ir plānot spēle pret Orlando Magic, bet Porziņģa dalība ir apšaubāma. Izstāstīšu, kāpēc. Zini, kāpēc? Klausies, gaidāmajā mačā kreisās kājas ikra muskuļa saspringuma dēļ apšaubāma ir Kristapa Porziņģa dalība. Tas ir tā kā, īsumā pavisam par viņa dzīvi NBA. Vēl divos vārdos par futbolu vietējo, par gada labāko futbolistu ir atzīts Jānis Ikaunieks. Un par gada treneri RFS galvenais treneris Moros. Principā, man liekas, viss ir diezgan likumsakarīgi. Nu ko, dārgais draugs, vai gribi redzēt gada vārtus hokejā? Skaties, kaut kur te vai te, tūlīt varēs redzēt. Man liekas, ka britu zinātnieki vēl joprojām strīdās, kādā veidā ripa tomēr atrada ceļu vārtos un kādā veidā neviens no spēlētājiem pa viņu nevarēja trāpīt. Raudāt gribās. Iešu parādāšu. Vārdos varbūt aprunājamies par florbolu. Kaut kur šeit vēlreiz būs tāda tabula no interesantākajām spēlēm, ko iesaku jums paskatīties, būtu pilnīgi noteikti, kad 17. datumā Talsu NSS Krauzers spēlēs pret Lekringu. Komandas, kas atrodas maksimāli tuvu viena otrai turnīra tabulā, spēlei vajadzētu būt ļoti interesanti. Visi, kas būs tuvumā Talsiem, pilnīgi noteikti ir vērts aiziet un paskatīties šo te spēli. Principā cīņa gandrīz vai par trešo, otro vietu, vajadzētu būt ļoti interesanti. Aizem, paskatāmies, nesēžam mājās obligāti. Vēl tāda interesanta ziņa mums atbrauca no Turcijas. Droši vien, kad esat vai neesat redzējuši jau to video, tur, kur viena no futbola klubiem, kas spēlē augstākajā Turcijas līgā, futbola kluba prezidents izskrēja laukumā un sadevis pa tāfeli galvenajam tiesnesim. Un vēl beigās pieskrēja vēl pāris līdzjutēji un atstaigāja viņu ar kājām. Beigās gan plus mīnus sveiks un vesels tiesnesis tika ārpus šī te visa murga, ja? Bet acs jau bija uzsista un es domāju, ka varbūt pat ne tas vien rezultātā tiesnesim tika.
kaut kā tā, paldies Dievam, pie mums pagaidām vēl tādas lietas nenotiek, bet, es ceru, ka federācija rīkosies skarbi un sodīs šos te tiesneša pārīdārītājus, jā, lai arī kā tu tur svilp, lai arī cik sūdīgs tu tur esi, jā, tomēr, vardarbībai nav vietas futbola laukumos, principā arī, nekur droši vien, kad nav vietas vardarbībai. Kaut kā tā, tas ir par Turciju. Par mūsu pašu hokeju, ja? Bez kaut kādiem grandioziem pārsteigumiem pagaidām mūsu pašu vietējā atklātajā čempionātā, kurā piedalās arī Igaunijas un Lietuvas klubi. Par tādiem interesantākiem rezultātiem varu minēt jums, Kaunas City 1, Mogo 9, tad vēl hokeja klubs Pantēras, kas ir Tallinas klubs 12-1 uzvarēja 7bet Hockey, kas ir Lietuvas klubs. Un vēl viens arī bija tāds, otra spēle šiem pašiem pretiniekiem 7-1 Igauni uzvarējuši. Tāds jautājums, ko lietuvieši te dara? Man vienam liekas, ka, varbūt tomēr, ja šitā, tad varbūt, tad nemokamies varbūt. Bet, lai jau mokās. Bišķī tā tabula pamainījās vismaz uz piekdienas vakaru, kad es ierakstu šo te video. Tas pats hokeja klubs Pantēras, kas ir no Tallinas, ir apsteiguši hokeja skolu Rīgā. Bet tas viss ir strunts, puiši paņem savu, jo viņiem ir pa 3 spēlēm mazāk nekā Igauniem nospēlēs, tāpēc es domāju, ka tur viss būs kārtībā un mūsu puiši apsteigs Igaunis. Tā, tas par vietējo čempi vēl ir parādījusies info, kad aprīlī un maijā būs pārbaudas spēles mūsu pašu izlases puišiem, tad aprīlī spēlēsim pret Somiju. Būs jāaiziet, jāapskatās, kā mūsu puiši gatavosies šim te pasaules čempionātam nākamajam, un pret Norvēģiju būs jau maijā pārbaudas spēles. Tas īsumā par hokeju. Vēl joprojām turpinās diskusijas un polemika par to, kad vai vajag, vai nevajag mūsējiem braukt uz olimpiskajām spēlēm. Ko tad viņi tur darīs, kad tur jau būs atbraukuši Krievijas un Baltkrievijas sportisti. Visi jau ir izteikušies arī par šo te tematu, tos, kam prasīja, arī tos, kam neprasīja, jau ir paspējuši izteikties. Arī kurlmēmiem, man liekas, jau ir paspējuši izteikties par šo te tematu. Jebkurš. Tikai slinkais, laikam, to nav paspējis izdarīt. Nezinu, mans viedoklis, kāds bija, tāds arī paliek. Jābrauc, nav ko tur mīst, kā saka, jābrauc un jāspēlē, nav ko gaidīt. Pirmkārt, pat Ukraina vēl pati nezina, ko darīt ar šīm te olimpiskajām spēlēm. Būs ļoti smieklīgi, ja viņi brauks, un mēs beigās izlemsim, ka nebrauksim. Tas būs ļoti dīvaini. Otrakārt arī, ko tad darīt ar atlases kārtu mūsu basketbola lielajai izlasei. Bieži negadās tādas iespējas uzspēlēt olimpiādē, un es domāju, ka visi līdzjutēji būtu tikai priecīgi, ja mēs tur tiktu un arī forši uzspēlētu. Bet, protams, kad skatīsimies, ko lems un kā lems federācija, bet mans personīgais viedoklis ir tāds, ka es gribētu redzēt puišus mūsējos atlētus, kas cīnās par medaļām. Es gribētu, lai viņi tur ir, es gribētu, lai skan himna. Kāda ir tava izvēle? Raksti komentāros, un redzēsim, kas tad galu galā būs kāds lēmums, ko izlems mūsu politiķi, federācijas un tā tālāk. Ko galu galā izlems arī pati Ukrainas olimpiskā federācija, to mēs arī, es domāju, ka drīz jau pavisam uzzināsim.
Tā, nu divos vārdos arī par futbolu paturpināsim par Champions League. Šajā nedēļā bija pēdējā kārta, un grupu turnīrs ir noslēdzies. Jā, nu varbūt tad pāris vārdos par to, kas nu kurā vietā ir palicis. Un sāksim mēs, protams, ar A grupu, kas negaidīti priekš visiem Kopenhāgenē. Ja? Turpinās Champions League gaitas, un šis turnīrs priekš viņiem turpinās, atstājot sev aiz muguras, ja tādus milžus kā United, ja, glory. Un arī Galatasaray turku arī palicis aiz Kopenhāgenes, bet nu Galatasaray vismaz savas cīņas paturpinās vēl Eiropas līgā jau pavasarī. B grupā, laikam, nu, Seviļai tāds slikts pārsteigums, ja, kad palikuši 4. vietā, un tad Arsenals un PSV turpinās Champions League gaitas tālāk. C grupa ir Real Madrid un Napoli. Tur laikam vairāk vai mazāk ir bez pārsteigumiem. Realam 100% rezultāts, 18 punkti, ar ko es viņus arī apsveicu un visus Real Madrid fanus. D grupā Real Sociedad un Inter Milānas soļo tālāk. Šeit arī droši vien, ka baigi bez pārsteigumiem. Nu, ja nu vienīgi Benfica varēja iejaukties arī šajā te cīņā. Zalzburg paliek pēdējā vietā, Benfica turpina Eiropas līgā. E grupa Atletico, Madrid un Lazio. Šeit arī droši vien bez baigiem pārsteigumiem. Feyenoord, holandieši turpinās pavasarī savas Eiropas gaitas Eiropas līgā. F grupa Dortmundes, Borussia un PSG turpinās Champions League, jā, un Milāna Eiropas līgā un Newcastle, diemžēl šajā visā te cīņā pēdējā spēlē, ja, nu, kā saka, kas izauga, tas izauga, ja. PSG soļo tālāk un Dortmunda arī. Žēl, Newcastles simpātiski izskatījās šajā te atlases turnīrā. G grupa, ja, kur ir Man City, Leipziga, Young Boys un Crvena Zvezda. Šeit laikam arī bez baigiem pārsteigumiem. Young Boys soļo uz Eiropas līgu, City un Leipziga dodās tālāk uz Champions Leagues pavasarī. Ja, City arī 100% rezultāts, 18 punkti. Barcelona H grupā ir pašā augšā. Tur arī laikam droši vien bez baigiem pārsteigumiem, ja nu vienīgi Doņetska varētu pacīnīties ar Portu par otro ceļazīmi, bet nu, tur arī tāda baigā cīņa bija pēdējā turē, daudz golu, bija interesanta spēle, bet nu, Porto spēcīgākie, jā, un tad viņi soļo tālāk Doņetska Šahtar uz Eiropas līgu. Nu, tas īsumā par rezultātiem Champions Līgā. Soļojam tālāk. Nu, ko, draugi, konkurs. Ja tu vēlies iegūt savā īpašumā šo te foršo krūto Adidas futbola bumbu, tad viss, kas tev ir jāizdara, tas ir tikai 3 lietas. Paraksties uz manu YouTube, tas ir pirmkārt, uzspied like šim te video. Un treškārt, ieraksti lūdzu komentārā, par kuru sporta veidu tu gribētu dzirdēt daudz vairāk, kaut kādu raidījumu, informācijas, kaut kādus tematiskos izveidotos raidījumus no manis. Un tad tu automātiski izpildot šīs 3 lietas, sāksi piedalīties konkursā. Un tad pēc nedēļas es izlozēšu vienu laimīgo, kam tiks šī te futbola bumba. Varēsim vasarā bīčiņu uzspēlēt, vai nu arī, principā, pēc nedēļas sola jau +8, man liekas. Nu, es domāju, ka arī varēs kāda mākslīgā laukuma forši ar čomakiem padzenāt bumbu. Tas īsumā, laikam, būs viss. Paraksties uz manu kanālu, vienkārši Artūrs, seko līdzi jaunumiem, būs daudz konkursu, daudz visādas aktivitātes. Braucam tālāk, paldies tev! Atā, čau!